Ja kāds šīs stundas laikā līdz 15:00 līdz Latvijas top 40, nu kāds viens cilvēks noziedos 300 eiro, tad es ļaušu, lai sev nokrāsot galvu. Vai jūs režisēsiet nākamgad labdarības maratonu? Jā. Lieliski. Es mēģināšu gulēt un dzierēt. Magnus grib pievienoties. Un tikai skaisti iedrīz kūpstīties publiskās vietās. Pagājušajā gadā naktī, kad mēs šeit bijām ar Niku Gaigalietu un Andri Bulbi, mēs dziedājām pa nakti karoki. Un cilvēki ziedoja, lai mēs nedziedam vairāk karoki. Mazā Dievs, tevi mīl. Ja kāds reiz ieklīdīs pasaulē manā, tad lai viņš tā būdiņā ir. Mēs viens otram nepazūstu. Ko jūs esat atnesuši mums šeit uz stikla studiju? Naudu, ko mēs, ziedojam. Man ir daudz monētas, kā apmēram 20 eiro vērtībā un vēl viena papīra monēta. Kādu dziesmu tu vēlēsi dzirdēt? Barmēr 2000 stūkstu. Teklītes māsiņas, pelēcīgās krāsiņas, jogan uz krāsiņas, gan zem manas gultiņas. Nu sagatavojās! Es gribēju Artim Wolfam pajautāt, cik augstā vai zemā līmenī tu jūties šobrīd? Es ļoti augstā līmenī tagad jūtos, jo man Evers Grēviņš krāso galvu kopā ar tēti. Un es godīgi sakot nemaz nezinu, un, bet man nav nejausmas, kas tur ir uzzīmēts. To par lieku bīstami tev teikt, es gribu rītu, man vajag rītu, jevi starp mums kā šonakt. Kas bija viņš, flamingo? Flamingo! Tad es esmu visreālākais tēls, tā kā ir normālākais. Dod 5! Šodien, palīdz šodien, piedalies labdarības maratonā Dod 5!